Ir izskanējusi informācija, ka vairāk kā 60 000 Latvijas iedzīvotāji ir parādā Latvijas valstī. Māmiņas, skolnieki, kas vasarā strādājuši, absurda situācija, ko radījusi gan politiķi, gan finanšu ministrijas darbinieki, kas sagatavojušies kārtējās nodokļu reformas. No vidi informācijas nāk, ka 96% Latvijas budžeta nodrošina 4% uzņēmēji. 4% lielie uzņēmēji nodrošina 96% ieņēmumus mūsu budžetā. Tātad faktiski pārējie 96% vidējie un mazie uzņēmumi dod tikai 4% ienākums mūsu budžetā. Tas nozīmē, ka mēs varam atvieglot gan nodokļu sistēmu, samazinot nodokļus šiem uzņēmējiem, gan arī atvieglot atskaites sistēmu. Jo faktiski, ja viņi nesamaksās visu kopā, mēs tikai zaudēsim 4%. Un ko arī es aicinu uz doto brīdi, gan politiķis, gan finanšu ministri, gan vidu, atlaižam. Tāpatās kā Islande atlaida saviem iedzīvotājiem banku kredītus, atlaižam šos parādus mūsu iedzīvotājiem. Iedzīvotāji tikai būs pateicīgi, un valsts būtībā neko nezaudēs. No tā, kas ir izauga, ko mūsu valsts izzoga, to pat salīdzināt nevar. Un aicinu arī tautu apzināties, ka pirmām kārtām tas ir mūsu pašu rokās. Tevis, tavasās rokās, lai mēs dzīvotu labās. Mūsu vienaldzība, apātija, neticība kopības spēkiem ir radījuši šo situāciju, ka faktiski mēs esam tikai kā kalpi zemē, kurā mums būtu vajadzīgi būt saimniekiem. Mūsu skalda valde gan pēc nacionālitātes principus, gan pēc politikas principus. Mēs kašķējamies savā starpā tā vietā, lai vienot pateikt, mēs gribam dzīvot labāk. Vienot pateikt, mēs esam saimnieki šajā zemē. Un mēs cīnīsimies par zemi. Faktiski mēs lamājam deputātus, ministrs, bet viņi nav tie vainīgie. Ir sistēma, kur uztir daži. Faktiski šī sistēma ir tāda nekāda, kas nav mūsu valsts interesēs. Esam vienoti un sakārtojam savu valsti. Nekašķējamies savā starpā, atbalstam viens otru, atrodam kopīgus mērķus un vienojamies kopīgai zaļai Latvijai nākotnē.